Šodien mēs parunāsim par zariem. Zari lielākajā daļā no mums ir blakus produkts, kur mēs labākā gadījumā malkā sazaļiem. Šodien paskatīsimies, ko vēl no zariem var uztaisīt. Mēs, kā arboristi, bieži kopjam kokus ar daudz sausiem zariem. Piemēram, ozola sausie zari ir tik super vērtīgi, ka mēs esam pilnīgi pārliecināti, ka no viņiem būvēt arī mājas. Tīra māja, zaru māja, kur būs malka, arī atkritumu šķirošanas vieta. Bet gan šie ir lielie zari, nokautušie ozoli, un šie ir mazie ozoli zari, tās ir eglis. Pa lielam no zariem var sataisīt brīnumainas lietas, un kas pats labākais, tāds nokautas ozoli zars, iespējams jau kokā ir 30-50 gadus, kā nokautas stāvējs. Tad viņš arī tādā ēkā var stāvēt 10-20 pat 50, kas ir vairāk gadus. Tad ja jums ir koks ar nokautušiem zariem, protams, var nokurināt viņus ugunskrauju, otrs uztaisīt vārtiņus. Īpaši feini ir taisnīt vārtiņi, tā ir lieta, kurai mēs pieskarinies ejam garām un sajūta pieskarties nokautušam zaram daudz, daudz patīkamāk nekā dēlīšiem, laikam tādam zāģētam. Mazāki vārti, lielāki vārti, žogi. Cik viņiem ir iztēle un fantāzija, tik skrūvējiet kopā. Stāvēs ilgi, ilgāk nekā dēlīši, jo zari dabīgi nokautuši, cieti bez aplievas, blīvi. Īpaši ir ozola, jobas, vīksnes, oša, priedes, supermateriāls romantiķis var visu uztaisīt no tādiem līkumotiem zariem, kā šie sausie kalkušie ozola zari, vai pat vārtiņus saskūvēt. Izmantojot tādu zari bērniem ložiņā, jums skatīties, ciemiņiem fotografēt, tās ir lietas, kas saistās ar tādām lietām. Šie ir vārtiņi, kuri, protams, standarts gatari un galvniecībā neiedarās, bet tādai burvībai nepiespiestā tādā gaisotnē ar nenosakumu vecumu, bez laika, atskaitas. Tāda man tāds īpaša atmosfēra, īpašs materiāls, īpašs gala rezultāts. Es esmu Edgars Neilands, šī ir Annas koku skola, un šis ir raidījums par to, kā mēs ar savu pieredzi un arī visas pasaules pieredzi mēģinam uzlabot ārtelpu. Skatieties, sekojiet, ja arī jūs tas interesē, jo šis ir formāts, kā mēs esam nolēmuši dalīties ar to, ko paši samācamies un no citiem aizgūstam.